Ar absurdu situāciju saskārusies Rīga, kur rudenī rindā uz vietu pašvaldības bērndārzā gaidīja vairāk nekā 800 bērnu. Pedagogu trūkuma dēļ nav izdevies atvērt jauno dārziņu dzīpariņš, kurā ir vieta 100 bērniem. Savukārt, bērnu trūkuma dēļ tikai divas grupas darbojas dārziņā Ozoliņš, kurā ir vieta 200 audzēkņiem. Kāds iespējams, skaidroja Aiki Inca. Rīgas jaunajā dārziņā Dzīpariņš rūpniecības ielā viss sagatavots bērniem, tikai viņu nav, jo nav kas māc un aprūpē. Uz sludinājumu neviens nav atsaucies, apkaimes vecāki gaida. Viņu bērni pieteikt uz šo dārziņu, bet spiest iet privātā un maksāt. Varam atļauties šo summu kompensēt paši no savam maciņu pagaidām, bet ar diviem bērniem tas ir ļoti, ļoti jūtams jautājums. Ikdienas budžetā ir sevišķi ar inflāciju un arī dārziņā cenas aug ļoti jūtami. Šonedēļ tukšajam dārziņam atrasta jauna vadītāja. Viņai acis mirdz. Viņa nesaprot, kā tas iespējams, negribēt strādāt pilnīgi jaunā ēkā, kur pašu var iekārtot grupas un veidot savas tradīcijas. Viņa sola piesaistīt jaunos audzinātājus, kas vēl mācās. Piesaistīšu pedagogus caur universitāti, caur, protams, pazīšanos. Šī ir mana prioritāte un iestādē ir jāstrādā, šeit ir jābūt bērniem. Un visu savu spēkus es šobrīd veltīšu šim te mērķim, lai iestāde tiktu atvērta un šeit būtu bērni un šeit būtu pedagogi. Šajā dārziņā ir darbs 10 pedagogiem un vieta 100 bērniem. Divas reizes ietilpīgāks ir Ozoliņš Slāvielā. Tur ir vieta 200 bērniem, bet atvērtas tikai divas grupas. Mēs arī gribētu aicināt, lai vecāki izrāda savu iniciatīvu un reģistrē savus mazuļus rindā, jo Ozoliņā nav aktīvu pieteikumu. Un kāpēc tā, kā jūs domājat? Viens no iemesliem varētu būt skaidrojums ar to, ka vecāki ir atraduši saviem bērniem izglītības pakalpojumu privātajā sektorā. Situācija ir nepatīkama. Atzīst Rīgas mērs. Pie tam pedagogu palīgiem šogad izdevies palielināt atalgojumu. Vēl lielāks finansējums atalgojumam. Šogad tad klāt tiek likt 6,1 miljonu. Un, piemēram, pirmskolas izglītības iestāžu pedagogu palīgiem, jo tā vairāk zinātām kā auglītēm, alga pilkums pat ir 20%. Un otra lieta ir līderība, jo, principā, es uzskatu, ka tomēr tas nebija uzlikts kā fokus to īsā laikā sakārtot. Izglītības kultūras sporta departamentu vadībā šobrīd notika izmaiņas, un jaunajiem departamentu direktora pienākumu izpildītājiem šis, protams, uzlikts jau ir kā pienākums to sakārtot pēc iespējas ātrāk. Problēma, protams, arī ir finansējums, jo mēs konkurējam šobrīd ar privāto sektoru attiecībā uz algām. Vai privātais var samaksāt krietni vairāk? Es uzreiz varu atbildēt – nē. Šo pieņēmumu, ka pedagogi nāk strādāt uz privātajiem dārzniem, jo te maksā vairāk, gan asociācijā uzreiz noraida. 1300 par likme. Bet strādā viens pedagogs. Uzreiz var salīdzināt, ja pašvaldības bērndārzā strādā viens pedagogs rūpā ar 1250. Vai tā ir liela starpība? Nav. Daina Kājiņa uzsver, ka drīzāk tas ir jautājums, kā pedagogi un viņu palīgi jūtas. Un dārziņa mikroklimatu veidotā vadītāja. Vai viņa audzinātājs atbalsta vai nē. Arī 8 nedēļu apmaksāts atvaļinājums vasarā ir viens no bonusiem, kas jāuzsver aicinot darbā. Tāpat pedagogam būtisks bērnu skaits grupā un atbildība, kas jāuzņems vienam. Labus pedagogu palīgus šeit paši mudina studēt 2,5 gadu ilgajā programmā un iegūt pedagogu izglītību, lai kļūtu par pilntiesīgiem audzinātājiem. Radīt apstākļus par to, ka cilvēks nāk ar prieku uz darbu, mēs veidojam mikroklimatu tādā, kurā viņš jūtās piederīgs, viņš jūtās novērtēts, un tādā veidā redzot ļoti talantīgos, spējīgos skolotāju palīgus, viņus motivēt, runāt par to, kad ir stāstīt par, kad ir nākamās uzņemšanas, lai viņi dotos studēt un ieņemt šīs skolotāju vakantās darba vietas. Izglītības departamenta atgādina, ka lielu lomu spēlē arī profesijas prestižs. Tas ir zems saistībā ar streika draudiem un būtiski arī vecāku attieksme. Ir vērts arī aizdomāties vecākam nākot vakarā pakaļ savam bērnam, vai viņš šim skolotājam uzsmaida pretī vai uzrūc, jo viņš atkal ar kaut ko dzīvē nav apmierināts. Taču jau šobrīd ir skaidrs, ka rudenī šis jautājums atkal būs akūts. Rīgas domē ienāk ziņas, ka darbu atstās visi tie pedagogi un palīgi, kuri no 1. septembra nespēs pāriet uz darbu tikai latviešu valodā. Aiki Inca, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.